Septembrī kultūras namos darbu atsāks amatieru mākslas kolektīvi, bet vadlīnija, kā turpmāk darbu organizēt, joprojām nav, kas jo īpaši aktuāli ir namos, kur darbojas bērnu kolektīvi. Bet mēs gaidām, protams, kaut kādas vadlīnijas arī no kultūras ministrijas, lai mēs precīzāk zinātu, jo arī nav skaidrības par šiem te bērniem. Vai ar šiem pašiem testiem viņi var droši nākt uz tautas namu dziedāt, dejot, vai mums tomēr būs vēl kaut kādi citi ierobežojumi. Ja? Dažas ziņas, ka, piemēram, bērni šobrīd nemācās mūsu izglītības iestādēs, bet ir aizgājuši daži uz kaut kādām tālmācības skolām, jo nevēlas dot testus, tad kas notiks ar viņiem, jo kur viņi nodos šo testu, vai viņi tiksies mūsu skolas laboratoriju izmantot, vai kā tas notiks. Jo, tā kā bērnu kolektīvi vēl nav uzsākt šis sezonas. Latvijas Nacionālajā kultūras centrā norāda, notiek darbs pie jauno vadlīniju izstrādes, bet šobrīd jāvadās pēc spēka esošajiem noteikumiem, kas ļauj pulcēties kolektīviem gan ārtelpās, gan iekštelpās. Šobrīd ir tā, ka ministra kabineta noteikumos ir rakstīts, ka pavisam droši var tātad, pulcēties kopā un mēģināt visi, kas ir vakcinēti vai tie, kas ir pārslimojuši, tiem nav nekādu ierobežojumu, tie tāpās. Droši var pulcēties un mēģināt. Savukārt visi pārējie dalībnieki, tā skaitā arī nevakcinētie dalībnieki, var droši mēģināt ārtelpās, ievērojot piesardzības prasības 2 metri un tur, kur tas iespējams lietot arī sejas maskas. RTV uzrunātie kolektīvu vadītāji norāda, ka procentuāli lielākā daļa dalībnieku ir vakcinējušies un kolektīvi ir gatavi uzsākt sezonu. Viņi izsot un viņi ļoti grib svētkus, viņi visu šito grib atpakaļ. Es viņus neesmu ne tur īpaši aģitējusi to darīt, bet fakts bija tāds, ka mēs atkāmies jūlī beigās mēģinājumu un mēs konstatējam, ka man tikai vienu trūkst. Katrā kolektīvā ir kaut kāda viena trešdaļa, kura šobrīd ir tā kā uz jautājumu zīmes, vai ir procesā, vai vēl pārdomā. Sarežģītāka situācija ir piemēram teātriem, kur nākas pārdalīt pat lomas. Tā ir liela sarežģījuma mums teātrim, tātad mūsu repertoāra plānošana, tas ir tātad tie ir aktieri, kur ir aizņemti repertoārā, tātad ir viņu vietā jāievēt citi šajās izrādēs, tas nozīmē, ka bremzējās jaunie studējumi. Tie ir sarežģījumi, bet paldies Dievam, nu, viņu ir tik daudz, cik ir. Ja mūsu 30 aktieriem tādā gadījumā šie divi, nu, tas varbūt nav tas ļaunākais. Es domāju, ka pašā sākumā mūsu dežurants vai es pati kā vadītāju pārbaudu, pārunāju ar vadītāju, jo tomēr vadītājiem arī ir jāuzņemās kaut kāda atbildība, pārunājumu ar vadītāju, ka viņš principā ir atbildīgs par savu kolektīvu dalībniekiem. Kolektīvos tiek aicināti arī jauni dalībnieki, kuriem līdzīgi kā jau esošajiem būs jāsniedz informācija par to, vai persona ir vakcinējusies vai slimojas ar COVID-19. Dace Siliņa, Artis Super, RTV.